Bet koku ir tāds tiešām kā zāles. Kā zāles, ja es esmu pieņemsim satraukt, es varu kaut kādu meditatīvu noskaņojumu dabūt caur koku, nomierināties. Tad atkal, kad man ir ļoti pārāk daudz enerģijas, kad nav kur likt, tad var kaut kādus iestrus draņķus izspēlēties un tad jūti, kā ir aizgājis tas pāra enerģijas vilnis kaut kur tālāk. Viņš arī tā paņem laiku un arī dāvā laiku, to atpūtas mirkli. Un tad viņš man vēl ir tāds ļoti, ļoti svarīgs. Ir ļoti daudz sētas un mājas, kur cilvēki grib svinēt svētkus. Nu, neviens nedzied, neviens neko nespēlē. Un tad es vienmēr tā kā jūtos baigi omulīgi, kad es varu kaut ko uzspēlēt viņiem kādu danci, rotaļu, dziesmu. Un tad jau, tad arī tā, nu, tāda visa mana dzīve īstenībā. Jā, kukli mūsu ģimenē ir visa dzīve. Mana vecā mamma, mammas mamma, viņa bija spēlējusi koncertu kokli Madonā kultūras nama ansamblī. Vecais tēvs dziedāja Haralda Meļņa kori, kas man tāds ļoti svarīgs fakts ir. Un tad man dēliņš aizgāja uz pūšamu instrumentu klasi, papūta kādus pāris gadus, atnāca mājās un teica, ka viņš mūzikas skolā redzējis kaut ko daudz interesantāku. Es no sākuma biju savā galvā izdomājis ātri visus iespējamos instrumentus, bet viņš saka, kas redzēja kokli un es gribu pārēt uz koklas klasi. Sanāk, ka trīs paudzes. Es esmu dzimusi un augusi Madonā. Kādi pāris gadi tikai tika pavadīti ārpus Madonas. Tas bija studiju laiks Rīgā, un tad es mazbišķiņ pastrādāju Liepājā. Man ir medicītas izglītība zobtehniķa profesijā. Bet tas nebija mans sapnis, tas atkal bija mammas. Mamma ir zobtehniķis visu mūžu, stāsta, ka darbs ir vaļasprieks un tā. Un es tā automātiski uzreiz pieņēmu, ka tas nu, tagad arī būs manējai. Un domāju, nu tad tagad jāsako kādam citam ģimenes loceklim, kuram ir veiksmīgs dzīves stāsts. Tas bija brālis, viņš jau veiksmīgi dienēja. Es domāju, nu paņemšu tagad viņa veiksmīgo stāstu kā savēju, arī iesaucos armijā un nostrādāju gan arī 20 gadus. Tā kā tas arī nebija mans sapnis, tad es izdomāju iet atvaļināties un aiziet izdienas pensijā un meklēt sevi. Īsi pirms ienāca manā dzīvē bērni, man parādījās nu, izteikta vēlme kaut kur atkal iet un meklēt kaut ko. Tad es satiku silavotus, tāds cilvēku pulks, kas dzied latviskās dziesmas. Tad es apgūtu tradīciju mazliet, ko tā man nebija sveša. Un tad pārnākot uz aizkraukli, puisītis piedzima man dēli, tad viņš sāka mācīties tajā mūzikas skolā, ļoti agri jau sāka mācīties. Un tad uzradās tā koncertu koklas interese, un es kaut kā domāju, nu, jā, pamotivē viņš ir, un uztaisīšu viņam kokli, nu, pa klusiņo. Druvienas Latviskajā dzīves centrā ir tās satiet savu meistaru, varēja uztaisīt koklis, un tad uztaisīja pirmo kokli. Nu, jāsaka, laikam, ka pirmā kokla ir tā pati mīļākā, tā viņa gan jau vairs neskan tik labi, jo uz viņas spēlē visi iesācēji, kas sāk spēlēt. Es vēl biju izgribusi kādreiz tādu gaisa spēku simbolu, ērgli, un likās, ka baigi forši. Bet tad, kad es sapratu, ka īsti tādi spēku veidi ar to latvisko dzīves ziņu neiet caur, es viņu vienkārši ņēmu un izpulēju ārā, lai man paliek tīra un balta un skaista kokle. Nu, es tagad atbraucu ar to kokli mājās, es biju veselu nedēļu nostrādājusies mēlu muti. Es tagad tā svinīgi tam Joranam sniedzu to kokli un bez vārdiem un gaidu tagad to milzīgo savācijas saucienu. Viņš tā paņem to koku, saka, nu ko tagad, lai es ar viņu daru? Es saku, nu spēlē to koku. Viņš saka, es nemāku. Un es jau tā kā domāju, kā tā var būt, koncertu koku ir tur tādu stīgu amplitūdu un nemāku uz tik mazām stīdziņām spēlēt. Tad noskaidroju, jā, ka koncertu koku krietni atšķirās spēlēšanas manierē. Un tagad, nu stāv tagad tā koku, nu ko lai es daru? Un tad es tā kā pašmācības ceļā sāku pati mācīties. Aizgāju uz folkloras kopu beidzot, jo man tā ir instruments, es taču varu kaut kādu līdzdalību ņemt tajā folkloras kopā beidzot. Tad pavērās ļoti daudz iespējas visādām nometnēm, kokļu nometnes pie Anča Jancona un vasaras nometnes Druvienā ģimenēm folkloras nometnītes tādas bija.
Tad mums notika burvīgs notikums, ka mēs pārbraucam atpakaļ uz Madonu dzīvot. Nu, un tad es vēl braukāju darba attiecībās uz Lielvārdi, uz naktsmaiņām. Pārbraucot mājās, gribas atpūsties, darbu vienmēr var atrast. Es domāju, ne, nu, ka iešu, ka es uz mežu atpūtīšos labāk. Jā. Tur man neviens netraucēs, mums kaut kādu laiku sprīdi. Tad es paņēmu vienreiz kaut kā koku līdzi un sapratu, ka tā ir baigā lieta. Mežā uztaisīja kaut kādu bildi, nu, kaut kas bija redzējis, kaut kam bija ļoti paticis, tad uz ielas pienāca mans sieds, prasa, vai es esmu tā Zita, kas iet uz mežu. Es saku, jā, un tad viņi saka, es arī gribu, man nav kokus, es saku, man ir kokus, ejam divatā. Tad jau bija arī trešais, ceturtais, klases biedri, ne vēl kāds draugs, draugu draugs, un tad mēs tāds bariņš jau uz to mežu gājām. Un tad pienāca rudens. Un meitenes grib turpināt spēlēt, un nav jau kur. Un es atradu iespēju satikt bērnu jauniešu centra vadītāju, un es nejautāju, vai viņi man neiedos kādu telpiņu, kur vienreiz nedēļā pakoklēt. Viņi saka, jā, labprāt, tikai būs tāds barteris, tu pamācīsi bērniem arī spēlēt kopu. Apskatījos varavīksnē, ieraudzīju septiņas krāsas, un man kaut kā sasautās ar septiņām notīm. Un tā bērnam arī stāsta, ir tikai septiņas krāsas, septiņas notis, viņas visu laiku turpat virpuļo, un tās visas lielais gūzma ar tām notīm, viņas visu laiku atkārtojas. Tad mēs notrafarējām koklīti, tieši stīgu nošu nu, notis pēc, tieši pēc krāsiņām. Un tad mēs ar bērniem, lai radītu to izpausmi par to, ka visi mūzikas instrumenti ir simulāri, un visu laiku ir tās pašas mūzikas. Mēs vienkārši notrafarējam pilnīgi visus mūzikas instrumentus, un tad viņi dabūja ļoti ātri to sapratni. Visu laiku es domāju, ka tā ir mana metode. Beigās, tā, ka es sāku internetā kaut ko skatīties, izrādās, ka tā ir daudziem metode. Nu, plus mīnus pamaina krāsas. Nu. Man ir tādi bijuši visādi izteicieni, lai beidzu māžoties, ja? Lai nejaucu galvu. Tā, kad es pirku metalofonu Latvijā, jā, tur vienā firmā, tādu ļoti kvalitatīvu beidzot gribēju iegādāties. Un viņiem tajā bildītē ir tieši tādas pašas krāsas, bet es, lai pārliecinātos, viņam telefoniski vēl saucu. Nu, viņš saka, nē, un viņš saka, kāda tam nozīme? Nu, tā kā, ar pats kas pa muļķībām, bet kas vienam muļķības, tam otram vienkārši tas paver ļoti plašu iespēju spēlēt instrumentus. Bērnu jauniešu centrā tur iet pavisam labi. Tagad jau man bija 37. Šogad es ļoti, ļoti ceru, kad man būs 50 apaļš cipars. Un ja man saglabāsies dalībnieki, kas ir bijuši, tad man ir 10 puisīši. Nu, tas mans prieks un lepnums vispār ir. Un tad vasaras sezonā es bērniņiem cenšos parādīt nu, tieši to jaukumu, to mežu. Nu, izstās, kad vecāki vairs seņot ugot ar bērniem nebrauc. Uz mežu vienkārši tāpat izsteigāties nebrauc. Un tad šajās nometnēs var redzēt arī, kad viņiem tas ļoti tīk. Nāc tuvāk. Neskrien. O, bija labi atjaunojās. Nu labi, trenējies, ja? Tikai neskrien mums priekšu. Ja? Esmu gandarī, tā kā Madonai šāds cilvēks kā Zita, kas kultivē un popularizē šo etnogrāfisko koku spēli. Jo jāatminās, ka pirms vēl pāris gadiem šādas iespējas jauniešiem un pieaugušiem cilvēkiem nebija. Un man ir milzīgs prieks atbraucot regulāri pie Zites uz nometnēm, kā piemēram šodien, redzēt, ka šiem bērniem deg acis. Un viņi ir griboši spēlēt, un man liekas, tas nosītais faktors ir Zitas mūsdienīgums un to, cik viņa ir atvērta visam. Zita ir ļoti jauka forša, viņa visu laiku palīdz, viņa palīdz ar dziesmām, viņa pastāsta kā un kur. Es arī esmu piedalījusies daudzos lielos pieaugušo koncertos, kokļu bērnu koncertos. To, ko Zita ieņem galvā, viņa to vienmēr izdara. Viņa ir dažreiz kaitinoša. Tāpēc, ka nu, viņa visu laiku, kad gribu atpūsties, viņa vienmēr saka vēl vienu dziesmiņu, un tad beigās tā visu laiks paiet. Thank you.
Man ļoti šeit patīk. Šeit ir ļoti forši, jautri, ir arī es iepazinu draudz draudzenes. Ir viss kaut kur arī rindas. Vienīgais, ko var visu laiku darīt, tas ir koklēt. To var kaut visu dienu darīt. Te var arī hennas uztaisīt un akmeņus krāsot. Var iemācīties spēlēt uz ģitāras vai uz ukuleles. Koklē, manuprāt, ir Latvijas instruments. Mana mamma arī tā domā. Viņai koklē patīk. Man arī ukulele patīk, Jorinam ģitāra patīk. Bungas spēlējam. Nu jā, mēs tikai ne tikai koklē spēlējam, mēs arī citas instrumentus spēlējam. Mēs ejam apkārt muzicēt, mēs tā pelnām naudu arī. Mēs daudz reizi atnākam uz mežu, īpaši mamma atnāk šeit. Šitā vieta ir bijusi daudz, arī šeit domates ir bijušas vairākas. Mēs šeit ejam atpūsties, satikties ar draugiem un izkliekties, ja dusmīgs esam. Tas palīdz, jā, tas ļoti palīdz. Mamma ir radoša. Viņa ir jauka un var iemācīt daudz lietas, piemēram, kā kokli zīmēt. Vienmēr bijusi tur, kad vajadzēja. Un izpalīdzīga, no tikai draudzīga arī. Palīdz visiem, ja kādam vajag palīdzi, viņa palīdzēs. Šī bildīte man pat mīļākā. Tas ir tikko, ka mēs atnācām uz Madu un es tos puišus savējos tik bieži vedu uz mežu, kad man mazais puisis vienu dienu teica mamam, vai mēs nevaram būt normāli un vienu dienu neiet uz mežu vai pļavu. Man tik tālu jau bērni bija. Tik tālu bērni bija novesti. Bet nu, viņi tur ir pieradināti un daba mums ir tā kā mīļa, jo dabā arī tā nu, brīvības sajūta, tā nepiespiestība, tāda ļoti radoša gaisotne, tur tāda ir. Mums ir trīs izgatavotas skolas sapirktas, vienkārši neskaitāmi, jo vienmēr gribas kaut ko savādāk. Tā, kad tu mazliet paspēlē to instrumentu, tagad man gribētos tur šo te pieņemsim. Latgales kokli tādu, tāds viducis tukšs ir uztaisīts arī spārnā, jo spārns ir skaņas pagarinājums. It kā kādreiz viņi bija tādi pildīti, manai koklē ir pildīts. Bet te jau ir tāds evolucionārāks, ka tur jau tāds vidiņš, tā kā tāds rezonātāriņš vēl papildus ir ojīkās, tad tātad man vajag arī šo koklu. Tad atkal jāspēlē ārā ir. Ļoti daudz prasa novembrī, ja, uz valsts svētkiem kaut ko uzspēlē ārā. Nu, kokli īsti ārā apstākļiem nav piemērojama, jo koka tapiņas ātri viņas piebriest un skaņa ir tāda nekāda. Un tad šī ir tā jaunākošā tāda evolūcija koklē, tad, kad man izgatavoja to. Šī ir laivas kokle. Viņa vispār nav tā kā vēsturiska. Šī ir Latgales kokle un tā bez spārniņa ir Kurzemes kokle. Tad šī kokle ir pilnīgs meistara darbs, tā kā autora darbs un laivas kokle saucās. Tāda vēsturiski nav atrodama. Bet viņai toties ir uztaisīts atkal jau tāds moderns risinājums, tapu risinājums ar tā kā ģitāras stiprinājumiem. Un tad viņa tik ātri neatskaņojās un tas arī var uzspēlēt viņu ārā apstākļos. Tagad pēdējos gados tikai sāku saprast, kāda es esmu. Es esmu tāda, nu, ka es varu visu izdarīt. Es varu jebko izdarīt, principā. Bet tajā pašā laikā es kaut kādu ievainojumību, tādu jūtīgumu es atklājusi caur kokli. Nu, tā, kad es tā kā ļaujos vairāk arī tām emocijām. Tāda mierīgāka varbūt tās mazlietiņa. Esmu arī palikusi ieinteresētāka visā tagad, ko es daru. Ļoti pateicīgās vispār visam, kas tā notika, ka tā viss notika un tā kokla un tie mierīgā lauku gaisotne man ļoti apmierina. Tāda es esmu. Tāda es vienmēr īstenībā esmu bijusi, bet kaut kā mēģinājusi pārkāpt sev un kaut kā strukturizēt varbūt tās pa dzīvi. Tagad es tā kā vairāk vados pēc sajūtām. Ja es jūtu, kad ir forši, un tad es tā kā baudu, un tad es cenšos piesaistīt un parādīt vēl kādam, varbūt vēl kādam patīk. Galvenais. Latvijā visi koklētāji ir draugi.
mums ir kādreiz klasē kaut kādas neskaņas, tad es jau var saku, pirmais likums mums ir, mēs visi esam draugi, ja? Un tad, kad vēl tas nestrādāja, tas viņām teica tā. Un tagad katru reizi, kā būs kaut kāds maziņš konflikts, mēs dzīvēsim, mēs bijām trīs māsīņas, visas mīļi. Nu, šī dziesma viņām ir tik apnikusi, ka es domāju, ka tāpēc mums arī tie konflikti jau ir mazinājušies skriet. Jo atkal ir jāpārtauc kaut ko, tad atkal ir jādzēt, mēs bijām trīs māsīņas. Nu, kokli māca draudzēties. Nu, to pie lielajām meitenēm ļoti varēja novērot, jo sākotnēji, kad viņas sāka koklēt, pat tās pozīcijas sēdus, kā mēs ieņēmām, bija tā, ka viena otrai tā kā nedaudz uzgriež muguru. Un tā kā, nu, bet tagad jau es ļoti novēroju, ka viņas savā starpā draudzējas. Viņas pašas jau četā, kurš es vakarā staigāt? Vai man tur tāda problēma? Aha, tā uzreiz tiek atrisināta. Tāds prieks un gandarījums. Nu, tas, tā, es saku, jebkurā spektrā, kā mēs runājam par to, to var tā kā koklēšanu, tas ir tā kā vadmutulis, tā kā palīga mehānismas, kas ievada vienkārši cilvēkus būt un draudzēties un būt komunikabliem atvērtiem. Tas ir tas primārais tomēr vēl vairāk nekā koklēšana. Es vienmēr aicinu pie sevis tieši tos nemuzikālos, tos nemuzikālos cilvēkus, kam viss kaut kas ir sakāpis uz ausīm, kā viņi tur stāsta, bet nu liec, tas pirms 30 gadi meitenekas atnāca, nu patiešām jāatdzīst, nu nemuzikāli grūti arī atcerēties un iemācīties, bet ar laiku visu zina. Ja zina tās notis beigās cilvēks, tas, kas spēlē kokli, tad viņš to skaņdarbu spēlē skaisti pa notiņām. Visas notis izspēlējot, respektīvi pats to melodiju radot, nav vienkārši akordi. Tad parasti spēlējam vienkārši akordus un dziedam paši līdzi. Ir skaisti. Bet, ja tu izspēlē to melodiju, tad cilvēks, tas, kurš nedzied, viņš klausās, ko viņš spēlē, un viņš sāk dzirdēt. Nu, viņš spēlē un spēlē pa tām notīm un dzied, ko spēlē. Un ir ļoti uzlabojusies dziedāt prasme šim cilvēkam konkrētajam. Arī mazajai meitenītei man vienai izteikti tāda evolūcija ir tajā, ka viņa ir sākusi dzirdēt, ko viņa dzied. Un teica, ka nedziedās nekad. Bet tad paspēlē, un tad jūt, kad jau iet, un tad jau sāk dzirdēt, un tā pamazām sāk dzirdēt. Un tad veidojas tas mūsu kopkorītis mazais. Šie cilvēki šeit un tā aura. Un kaut kā viss tā, sāka tā raiti iet, kad sāka nākt arvien vairāk cilvēki. Un tad mūsu Valdemamas bišķiņ iekustinājas kaut kādiem koncertiem. Es neesmu koncertu absolūti piekritējis, labāk savā nodabā spēlēt. Bet, nu, kas jādara, tas jādara. Un tad meitenēm izrādās, ka tas ļoti, ļoti patīk. Tā mēs esam izauguši līdz 30 cilvēku sastāvam. Un tā es gribētu sapulcināt ļoti daudz šeit cilvēkus, lai šī māja dzīvo, lai amata skola dzīvo. Un te visu laiku kāds nāk un iet un spēlē. Es vispār neslēdžu to kabinetu ciet. Viņš visu laiku stāv vaļā. Es pat tik pa laikam redzu, kad kāds te ir pabijis un spēlējis. Ja viss ir nokārtots vietā, tad man nav žēl. Tikai nākiet un esiet. Mēs dzīvojam ļoti pietecīgi. Es arī puišiem to mācu, ka tā pietecība ir tā arī tāda ļoti pievilcīga lieta, ka mums nevajag daudz un milzīgus tādus kalnus ar kalns ar naudu nevajag. Nu, tā mēs esam iesākuši dzīvot, un tur nekā slikta nav. Tā kā baigos miljonus, ja spelnīt, es pat īstenībā, nu, es nezinu, kur es viņus realizētu. Par šito man apsmēja ļoti daudz cilvēku, starp citu. Maizes nav, bet kokļu biezā slanī. Nu, es tenēsēju, kurps man patīk staigāt ar basām kājām. Tā es vēl jūtu vēl vairāk. Es ieradu pa visur staigāt ar basām kājām. Un tad es tajā arī pa pilsētu basām kājām, es par to pat aizmirstu. Tad draudzene uzdāvināja tās kurpes, jā, viņa domāja, ka man vienkārši nav kurpes. Bet es vienreiz satiku ģirta lobi Maksimā veikalā lielajā, un es redzēju, ka viņš basām kājām bija atnācis. Tad dienā man bija kājās kurpes, bet es skatījos uz viņu, domāju, ne, nu vispār diezgan interesanti izstāst, ka tur lāčo Maksimā basām kājām. Troši vien tā uz manīm raugās vairums cilvēku. Baskāja dīva. Es tiesības nokārtoju bez apkvēm. Man tas instruktors, tas, kas pieņēma tiesības, viņš man saka, jums kurpīšu nav. Es viņam saku, man nav. tas bez noteikumiem it kā Bet, ja jūs savainosiet kājas, jūs nesat pat atbildības. Teicu, jā, labi. Tā es arī autovadītāju kursus beidzu ar basām kājām. No sākuma nemācēju repaviem vispār braukt, šņoreiz ābukus ziemā nost. Braucu basām, tad sāku mega salt, un tad es izdomāju, tomēr nē, jā, pierod bus arī repaviem braukāt.
tad, kad tu sāc ieskatīties sevī un patiešām atbildēt uz to, kas tev patīk, kur tev patīk iet, ko tev patīk darīt un tā kā iziet maz bišķiņ no tās ikdienas, kādreiz pieņemtās, ka tu tikai eji uz darbu, nāc mājās un atkal darīt un gatavo un atkal eji uz darbu. Tad, kad tu sāc atļaut sev nu, tādiem mirkļiem būt, ka tu vari padomāt, ka tu vari sajust, tad tas pats regulē to tavu ikdienu un tevi viņš veido. Nu, tu tikai nepratojies. Es nemāku runāt cilvēku klātbūtnē. Man koncerts arī tā, ka es ļoti iedziļinos tajā, ko es dziedu. Un tad ir tā pauzīte, un man kaut kas ir jāpasaka obligāti. Un tad, nu, es jau, protams, atkal sagatavoju jau galvā savus tekstus, ko es teikšu, bet tas man ir tā kā izsit no tām dziesmām, tā līdzsvera. Un es domāju, nē, nu kaut kā jāpilnveido sava runa, nu taču nevar tā, nu, nerunāt. Es aizgāju uz improvizāciju. Mans moto jau no tīņa gadiem ir, klusums uzvar visu. Es nemīlu runāt pēc būtības, es nevienam nekad neko tā par sevi tā nestāst. Nu, tikai tādā ļoti ciešā lokā kādiem. Tā jāsaka godīgi šī tāda pirmā reize, kad es kaut ko tā stāstu plašāk. Pat mani draugi, man liekas, tādi jaunie draugi, kas ir ienākuši manā dzīvē pēdējos gadus, viņi nezina, ar ko es esmu nodarbojusies kādreiz. Viņi tikai zina, ka esmu Zita Kokle, tās ierakstītas pusmadonas pilsētā. Es paskatījos pat telefonā kādreiz kaut ko, kad daram, es zinu vienam Zita Kokle. Es varētu uzvārdu nomenīt uz Kokle. Un tad intereses pēc pajautāju otram parādi, kā es tev esmu ierakstīta, atkal Zita Kokle. Un tā Zita Kokle, Zita Kokle, Zita Kokle, viss ir tikai tad man uzvārds otrais. Tas tāda lieka padarīšana, man liekas, ir sevi slavināt, lai runā darbi.